Man paldies, Ines. Ja kas, tad nu, mēs esam kā tā viņu. Ines, Jūs varat paturēt? Jā. Tātad es jums gribu iepazīstināt par to, ka mums tagad notikusi pamatiedzīvotāju goda tiesa, kas ir 9 tiesneši process, kas ir Baltijas jūras reģiona pamatiedzīvotāju goda tiesa. Tā ir notika jau 4. Reizi, 2 reizes viņa notikusi angliski, krieviski Latvijā pagājušajā gadā un vienreiz Zviedrijā, Stokholmā, arī 9 goda tiesneši Stokholmā, pamatiedzīvotāji no tās puses arī. Un pa Baltijas jūras reģiona kolonizācija tagad ir oficiāls tiesu process pamatiedzīvotāji. Un mēs restaurējam struktūras, palīdzam visām valstīm restaurēt struktūras, kas ir lojāls pamatiedzīvotājiem. Un līdz ar to, protams, tajā procesā ietilpst visas, visbūtiskākais ir arī finansiālās struktūras, kādas Latvijai ir bijušas. Ja? Piemēram, Zviedrijā viņas nav bijušas lojāls pamatiedzīvotājiem, bet Latvijā ir bijušas 20 gadus. Un tāpēc ir divas mājaslapas, Baltic Sea Region Radioactivity Watch, bsrrw.org un labie.lv, kurās jūs varat redzēt visu šo tiesu materiālus. Un tās ir 4 konferences, un es jūs gribēju tikai iepazīstināt īsi ar būtisko, kas ir banku sektorā pieņemti tikumīgi rīkojumi. Tātad ir atjaunotas ķēniņa zemes, un ķoniņi lēmj rīkojumus. Un ir arī atjaunota ķoniņu skola, kurā var izglītoties, lai kļūtu par pamatiedzīvotāju ķoniņu. Un attiecībā uz banku sektoru, kāpēc tas ir svarīgi? Tāpēc, kad notiek augstais atomkarš jau kopš otrā pasaules kara beigām. Ja? Un visas dzīvības pamatsistēmas tiek sistēmiski pārveidotas par dzīvību iznīcinošām. Un uz to tiecās arī finansu sistēma, kas ir pamatā visām destruktīvajām struktūrām. Un lai varētu šo jautājumu sakārtot, mums te ir daudzi punkti, bet, protams, pats būtiskākais priekš šī jautājuma būtu 12. Šeit ir pussimts punktu. Un 12. Skan sekojoši. Latvijas pamatiedzīvotāju darba augļu apmaiņas līdzekļu lietošanai ir jādod pamatiedzīvotājiem pašiem sava neatkarīga komercbanka. Un Latvijas bankai ir jāpilda Latvijas pamatiedzīvotāju varas struktūru rīkojumi. Latvijas pamatiedzīvotāju pārvaldēji jābūt darba augļu apmaiņas līdzekļa emisijai. Un tur mums ir jautājums par to, vai mēs atgūstam kādas no esošajām bankām, kuras, protams, caur banku krīzi ir ar viltu no pamatiedzīvotāju pārvaldes pārņemtas. Un vienkārši mēs kriminalizējam šīs korporācijas, kas to ir izdarījuši, bet nekriminalizējam individus. Ja? Neviens individs necieš, visi piedalās veselīgu sistēmu izveidē. Un tur ir tas sistēmiskais, enerģētiskais brīnums, kad visi palīdz atgūt veselīgu sistēmu, jo nevienam nedraud nekas personīgi, nekāds pasliktinājums, tikai uzlabojumi, jebkuru līmeņu ienākumu struktūrās. Jo dzīvības struktūras tiks izveidotas, dzīvību aizsargājušas struktūras tiks restaurētas un uzlabotas.
Tāpat tās iet runa par, kā jau es iepriekšējā ziņojumā jums minēju, par pamatiedzīvotāju naudas aktivizāciju. Un tas ir, ja toreiz bija Latvijas īri, tad tagad ir Baltijas īri, jo arī Zviedri tos ir pieņēmuši, Zviedri pamatiedzīvotāji. Decembra konferencē pamatiedzīvotāju tiesā. Un tātad viens birr konvertējās uz 1 eiro un to emitē pamatiedzīvotāju ķēniņi dzimtu un ķēniņu zemju vajadzībām. Un tur iet runa par to, kad pēdējā laikā, kopš iepriekšējā ziņojuma, ir notikusi arī Baltijas jūras ieroču, ķīmisko ieroču apglabāšana, glabātuvju, kur pēc otrā pasaules kara tika noglabāti pirmā un otrā pasaules kara ķīmiskie ieroči, konference, kurā tikās Baltijas jūras fondi un konference atrodās arī mājaslapā Radioactive BSR YouTube kanālā, visu konferences uzfilmēt un jūs viņu var iepazīties. Un tur tika nolēmts arī izmantot birs sistēmu, lai emitētu līdzekļus Baltijas jūras attīrīšanai, jo viņi nav. Jo tur ir trīs lielvaras, Amerika, Lielbritānija un Vācija, kuras ir šos ieročus Baltijas jūrā nogremdējušas. Lai gan bija lēmts, tas netika minēts, bet iespējams, ka tā arī ir, jā, protams. Un bija paredzēts viņus glabāt Atlantijas okeānā, bet viņi tika noglabāti mūsu jūriņā. Un vārds sakot, visiem šiem projektiem un mūsu un citu zemju restaurācijai un reemigrācijai pamatiedzīvotāji ir vajadzīgi liela līdzekļa. Bet līdz ar to, ka šīs trīs lielvaras atsakās savus kara noziegumus kompensēt, tad mēs arī šeit ir ierakstīti punkti, kur mēs varam emitēt šos līdzekļus paši, lai šo kara noziegumu kompensācijas emitētu paši. Un tādas dievdotas tiesības mums ir. Mēs paši pārvaldām savu zemi un vāra ir mūsu, mēs varam. Un iepazīstieties lūdzu ar šiem dokumentiem, tātad labie.lv un bsrr.org un izmantojiet lūdzu savā nākotnes plānošanā, jo ja mēs nesāksim paši ticēt mūsu senču dotajām tiesībām uz mūsu līdzekļiem un mūsu zemi, te arī ir nacionalizēta visi mūsu zemi ārzemniekiem šajos punktos. Un tas, protams, var viss īstenoties tikai tad, ja cilvēki to paši īsteno. Un ar 9 goda tiesnešiem nepietiks, ir jāsāk īstenot šos lēmumus. Pamatiedzīvotāji ir tie, kas 40. Gadā šeit dzīvo, jo ir kaut kas cits? 9 paudzēs, vismaz viens. Dēļas paudzēs no šodienas. Tā vai mātas līnija, jā. Pa mātas līnija? Tēva vai mātas. Protams, pamatiedzīvotāja definīcija ir drusku sarežģītāka nekā tas. Jūs vēlaties pilnu definīciju? Nu, nē, nesam. Bet, nu, tas ir īsāks variants. Pamatiedzīvotājs šeit bija visādi. Tieši tā, tas nav tikai pamatiedzīvotāji 9 līnijās, tur var būt dažādas. Bet ja visus pamatiedzīvotājus saliek kopā, visiem tie, kas ir emigrācija aizbraukš, kuriem jau 10. Daļa asiņa tika ir, viņi visi ir pamatiedzīvotāji pēc šīs definīcijas. Plus pasauli jau vienīgi. Nu, tik daudz nesanāks, bet jums taisnība, viņi var būt pilnīgi citās valodās runājoši. Viņi jau būt miljoniem. Viņi ir diezgan krietni daudz. Jo, nu, kaut vai manam radam vienam pašam jau ceturtā paudzē ir mans kaut kur pie 200 jau. Un tur no latviešiem nav nesnākas vairāk. Jā, tāpēc pamatiedzīvotāja definīcija ir sarežģītāka. Tur ir arī dievsaziņa un dzīvesziņa jāpielieto, lai būtu tikai pamatiedzīvotājs. Citādi ir pamatiedzīvotājs, kurš pārgājis tādā un tādā ticībā, kurš runā citā valodā, kurš ir strādā tādā un tādā darbā, kas varbūt pat iznīcina latvisko dzīvesziņu, jā, un tā tālāk. Tā definīcija ir diezgan oriģināla.
Jā. Cita zemes, kur latviešiem savu valodu un kultūru saglabāt nav. Bet zinām mērā, arī varbūt anekdotes skantanī krokodilā Dendijā, kā viņš tu saka, kādi ir aborigēniem. Saka, mums tiesības uz šo zemi ir tāds pašs kā blusām uz suni, kurā viņi sēž. Arī taisnība. Tur es jums nevarēšu piekrist, es piemēram esmu tirsiņu Latvijā. Vismaz cik manās 200 gadu senču paudzēs ir atrodams. Nu jā, bet 4000 apakaļ gadu apakaļ jūs senči bija kaut kur Mazāzijā. Lai gan es tagad samalojos, man vēl Brensona kaut kur ir, tā kā no Zviedru vikingiem arī kaut kas ir atnācis, bet tas bija sen. Nu, jā, bet... un ko par šo lietu saka vienīgais dzīvais čoniņš? Nu tā, tāda ir diezgan tāvots, godīgs, tā ko tas ir daudziem nu, satiekos. Es zinu, ka Tonte Godis vairs nav neviena. Tāpat Lucausalā Gunārs ir milzīgs čoniņš. Lucausals Gunārs. Kurš? Lucausals Gunārs, te pat tās var aizšaut uz Daugavas vidus. Es zinu gan to, kurš dzīvo Matīs. Un saistībā ar Krājasdabu apvienību, tad sabiedrību apvienību, tad ir, protams, tas, ka šīs struktūra balstās uz dzimtām. Mēs restaurējam dzimtas. Gan asinas dzimtas, gan sociālās dzimtas, gan profesionālās dzimtas. Mums var būt dažādas, bet var sakot, pats kooperatīvs ir cēlies no dzimtas, jo dzimta ir kooperatīvs, barters. Un tāpēc arī mūsu radniecība ir pilnīgi dabiska, ka viss tas restaurējās vienlaicīgi kopā, lai mums izdodās un sadarbība. Sadarbi izdodas, bet kooperatīvs un dzimta tomēr dažādi modeļi. Kooperatīvā visiem ir vienāds, tiesības dzimtā tomēr pieredzēja valsts. Kur no kooperatīvā visiem vienāds nav jau vadītāji? Jā, visi jābūt vienāds, jābūt. Kooperatīvā jābūt.